Non lo so. Ma chiama il dude. Che c'è un cruta, Clem? Volessi a te rocca. Bet es ļoti vienkārši izķer, tā, ne? Uh-huh. Tā, ka ir pa vienai, tad, nu, tomēr garāk tā viss padarīšu. Tā mēs jau neiesim. Tad mans labākais. A, viņš nav mans, viņš ir tāds rudi. Uz ziemu viņš paliek melns. Saulē izbalē. Aha. Kā viņš paliek tāds blondāks? Nek. Nu, austurām. Viņam vēl nav. Oh, blin! Tu kuis tas? Mēlums apskaišās, tu viņš mirsta tā zivs, kas izvairās. Un pareizi baidās ūdeni? Es nezinu, ka baidās, bet viņš negrib ķepes kāpēc. Au, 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 au! Mamma, sen får du se. Nej, fan! Du kan nirs? Ja. Nu ja? Nej, han är... Ja, det är en kål. Han är inte så att han är nirs. Så, han är inte... Kādu sesto nevienu, kuru vīšu. O, vai? Nē, nē. Nu, melnīts, melnīts. Kas tur? Viņš tev ir par īku. O, Dievs! Oji, to! Oh. Das ist wie was.